Daugavas stadionā noslēgušās jau 10. Vasaras spēles būs šoklat volejbolā jauniešiem. Fināla sacensībās startēja 117 komandas meiteņu zēnu konkurencē no dažādiem Latvijas novadiem, kopskaitā vairāk 100 dalībnieki. Šogad sacensības ir īpašas ar to, ka tās iekļauts Eiropas jauniešu vasaras spēļu ciklā – Cev jauniešu vasaras festivāls. Ar volejbolu sadarbojamies pūšu šokolādu otro gadu, pirms tam bija TIO, bet esam ļoti iepriecināti, ka tik liels bērnu skaits tiek iesaistīts šajā pasākumā, ka tas jau notiek vairākos posmos un šeit jau ir fināls. Šeit jau mēs redzam labākos no labākajiem, bet es tad negribētu teikt par labākajiem vai uzvarētājiem, bet ir tā iespēja izkustēties, ir tā iespēja uzspēlēt ar dažādiem, iepazīties ar citiem bērniem no dažādām Latvijas pilsētām. Tad tas ir tāds labs pasākums un, protams, arī sportiskais princips, kur uzvara un iespēja jau pēc tam tālāk, ka varbūt kādreiz šeit izaugāts Samoilovs vai Šmēdiņš. Fināla posmā startēja labākās komandas no 4 atlases posmiem, kas jūlijā un augustā notika Gulbenes novadas Tāmerienā un Lizumā, kā arī Kuldīgā un Aizputē. Šo 10 gadu laikā vasaras spēles volejbolā jauniešiem ir manāmi attīstījušās. Ja pirmajās sacensībās piedalījās 82 komandas, tad šovasar to skaits pieaudzis līdz 204 komandām. Es šajā sacensībā sporta šoklata piedalos pirmo gadu piedalos. Man tas ļoti patīk, jo es vispār ar volejbolu nodarbojos no 4. Klases, varbūt pat ātrāk spēlēju. Un man iedvesmo volejbols. Finālā, atšķirībā no posmu sacensībām, vienas spēles ilgums bija 10 minūtes. 6 zēnu meiteņu grupās kopskaitā piedalījās 600 dalībnieki. Sākumā tika izspēlēts apakšgrupu spēles un tālāk jau sekoja fināla spēles. Meiteņu grupās uzvaras Laurus Plūca Rīgas volejbola skola, Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skola, Zvejniecieme vidusskola, Cēsu pilsētas sporta skola, Barkava un Saldus ezeres vidusskola. Savukārt zēnu konkurencē uzvaru guva Kuldīgas NSS, Skrunda, Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skola, Madona, Smiltenes pilsētas bērnu un jaunatnes sporta skola. Jauniešiem principā labas emocijas, kolosāls, ja? Laiks, bomba. Iepazinšanās ar meitenēm, ar zēniem, zēniem ar meitenēm, kolosāli draudzīga tā atmosfēra šeit ir. Var pamācīties arī no citiem treneriem, kā vispār vārdu spēlē. Jaunieši jānodarbina ne tikai mācību gada garumā, bet arī vasaras periodā. Tieši tādēļ vairākus gadus atpakaļ tika izveidotas šīs vasaras spēles, kur jaunajiem volejbolistiem un volejbola entuziastiem piedalīties. Pūru šoklet volejbols vasaras spēles ir atļauts piedalīties gan sporta skolu audzēkņiem, gan vispār izglītojošo skolu audzēkņiem vecumā līdz 17 gadiem. Varu droši teikt, ka visi tie, kas jau tagad spēlē pludmales volejbolu, arī klasisko volejbolu, ir izgājuši savu šīm. Var teikt, sacensībām gan šeit vasarā, gan arī ziemā, kad mums notiek šis lielais lāskaus, kas būs nākošajā gadā jau 15. Vasaras sezona volejbolā tuvojas savam noslēgumam. Vēl tikai Latvijas čempionāta Ergo Open fināls pludmales volejbolā, kas notiks 12. un 13. septembrī Jūrmalā. Un tad jau visi līdzutēji atkal laipni gaidīti klasiskā volejbola spēlēs, kas sāksies 4. oktobrī. Dzene Zemniece, Didzis Pučs, TV Spektrs.